Šādsam izlietēmas. Pagaidzi var arī. Izlietēmas kultūras sporta komitejas sādi. Tātad no pagošās nedēļas atceramās ir divi jautājumi, kurus mēs atlikam, lai nosvētrotu papildus informāciju. Nu, tad sūdzam ar pirmo par lietsfinansiem atbalstu projektu Mokmikalna kultūras kulpas tautas tarpu Japavu Igodai. Ja es sapratu pareizi, tad lietsfinansējums ir no Kaunas attiecības pārvaldes. Tas jautājums tika precizēts, ir vairāk nekādus papildus argumentus no savas puses neredzu. Vai ir vēl kādiem jautājumiem par projektu? Jautājumu nav. Kas? Ir nebija gala paša vienošana savā starpā. Da, rakstā no pogosta. Konkrētīs cilvēks ir nebija apiņības vadēto, lietas galam sakontaktēts. Nu, kā visot cilvēcisko komunikācija, tā ir līdz ar to. Bet projekts ir īsnīgts? Es saprotu, ka no, projekts ir īsnīgts, ir apiņības lietasfinansījums, kuru tad da, apiņība garanta lietasfinansījumu, tā kā tie jautājumi ir apņaut, tad jūs saucu balsošu. Slādzu balsošanu, visi seši par, Tā, jūtrīs jautājums, mēs esam bijā par biedrēbas kopābūšanu īstenīgumu izskatēšanu. Tad, arī jau, nu, es nebēju pagošā raizī Gunters precizē, bet tagad pēc galam Gunter lūdzu vārds tev. Jā. Jā, labadien, tātad lāmu projekts tika sagatavots, ir arī porstrodots mazlīt, šobrīd tā kā ir virziets uz izlietības kultūras sporta jautājumu komiteju, tātad lūgums izsnieguma izskatiešanai, lūgums nepiemārot telpu īres, kā komiteja jodsaka, jā, topēc arī lāmu projekts nosaka atteikt atbalstu, nepiemērot telpu īres maksu Sakstagalā Jāņa Klīdzē pamatškolā ir Vaļāna Vadaškolas nometņa organizācija. Programmas realizēšanai. Jā, ir trešais punkts, kas ir papildus punkts, ņemot vērā tos korekcijas izmaiņas attiecībā uz tādu pasākumu organizēšanu apvienību pārvaldos vai pogostos, ir nosaka uzdot Viļānu un Dricānu apvienību pārvaldēm pieņemt lēmumu par biedrības kopā būšanu atbilstoši publiskās personas finanšu līdzekļu mantas izšķērdēšanas novēršanas likuma 5. panta 2.3 punktiem un finanšu līdzekļu piešķiršanas nosacījumiem attiecībā pret iesaistīto mērķa auditoriju. Jā. Attiecīgi projekts, kas, ar kuru, nu, kuru tik noslēgts līgums ar programmas realizēto, respektīvi tamā gadījumā kopā būšanā, kas arī paredz visus nosacījumus attiecībā uz mērķa auditoriju iesaistītom cilvēku kategorijām vai bērnu grupām. Tātad, mums tā ir kādi jautājumi, Gunter? Tā kā beigos sanotu tev, tad... Vistos cilvēku. Nē, tas ir, ka mēs atsukam, mēs atsukam, jo tā kā mēs nevaram, tas nav vairs mūsu kompetencija. Šobrīd kompetencija ir apvienība pārvaldes, bet tā kā ir komiteja ir šāds īsnāgums, mēs jau atsukam. Bet vai šitiem esam nav... Jā, bet vai mēs esam te īkšķie kaut kā būtu jonurā, kādus mēs laižam, kādus nelaižam dokumentus uz sēdi, ja, komitejas. Jo nav jāgas laist tādu dokumentu, kuram nav risinojuma, ja jocoka, pošiem sev jocoka, nu tā sajīt, ja. Nebija tāda precedenta tieši tāda gadījumā, kādā kas ir, mēs zināsim uz priekšu, kā lēdētu. Jā, skaidrs, paldies. Nu. Kodrā ziņā es arī runoju ar valdes lūcekļi, tajā pat īpriekšējā ceturtdiņā, jā, nosē ļoti silti ieteicu, tā kā, ja iestanoju savus projektus, kas faktiski ir sabiedrisko lobumā, nu, tādas jāgas projekti un porsurā šos nūmetņus un viss, kas saistās ar izglītību un kultūru un viss, kas saistīts ar bērnu breivo laika pavadiešanos, es arī silti ieteicu, es saku, nu, ir jonukurto, tomēr sabiedrisko lobuma statusi, tad nebūs, jā, nekādu. Nu, es domāju, ka jā, tas, jū, tas ir jūs pasaukumu, pasaukumu klosi norisējies jau pretendēju uz sabiedrisko labumā, kur laikam joban, kad jau 80%, kas ītvērtu uz sabiedrības īsaisti, jā, atskaišos. Nu, es, jā, iemot vērā tu pieredzi, jā, īstrodēju vairāk uz sabiedrību. Tā ir. Jā. Es ceru, ka ir nukurtos. Kur?
Abi tad tehniski, mēsim, ir jocaka, kā Gunters ierūtināja, tad, lai pasaukums izvedotu tāds paradoks saīt, bet nu neko. Mocenās. Balsējām par atteikšanu. Atturēt. Nā, par. Visi esam par. Paļģis, Gunter, lai laba aktivitāte saīt. Tā, nu, it uz divu izskatām.